Re, viss ēters ir te! Zvēru būt uzticīgs Latvijai, aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti, ievērot Latvijas satversmi un likumus. 99 no 114 Saeimas deputātiem šodien apliecināja gatavību strādāt mūsu valsts labā. Zvērests vai svinīgais solījums izskanēja gan no jaunievēlētiem deputātiem, gan arī tiem, kuriem darbs Saeimā ir zināms. Divas trešdaļas no 100 deputātiem darbu turpina arī šajā sasaukumā, un tieši apzīmējums divas trešdaļas šodien kļuva par raksturojumu tam, kā deputātu darbu vērtē vēlētāji. Kāpēc tā? Dienai Saeimā līdz sekoja Krišs Kairis. Divas trešdaļas no jums ir ievēlēta pirmo reizi. Arī 13. Saeimā divas trešdaļas deputātu bija ievēlēta pirmajā reizē. Un šāda deputāta vētīšana mums ir sava veida tradīcija. Tādēļ varam droši pieņemt, ka arī nākamajā 15. Saeimā divas trešdaļas būs jauni deputāti, kas nomainīs jūs. Ar šādu vēstījumu valsts prezidents Egils Levits šodien aicināja jaunās Saeimas pārstāvis sev atvēlēto laiku parlamentā izmantot lietderīgi. Prezidents arī uzsvēra, neskatoties uz krīzes apstākļiem, viņš gan no jaunās Saeimas, gan arī valdības vēlētos sagaidīt dažādas reformas. Tomēr vienlaikus krīzes pārvarēšanas laikam ir jābūt reformu laikam. Latvija atpaliek. Atpaliek Eiropā un atpaliek no mūsu Baltijas kaimiņiem. Saeimas deputāti savā pirmajā darbdienā šodien oficiāli apstiprināja pilnvaras, kā arī nodeva svinīgos zvērests vai solījumus pilnvaru saņemšanai. Es, Jana Simanovska, uzņemoties Saeimas deputāta samata pienākumus, Latvijas tautas priekšā svinīgi solu. Deputāti apņēmušies būt uzticīgi Latvijai, stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu, tāpat arī aizstāvēt valsti un pildīt savus pienākumus pēc labākās apziņas. Zvēru būt uzticīgs Latvijai. Stiprinātā suverenitāte un latviešu valoda kā vienīgo valsts valodu. Dažiem deputātiem šis pienākums problēmas nesagādāja, kamēr atsevišķiem parlamentāriešiem stāstījumos bija neliela saistiešanās. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Jakavina kungs, jūs kļūdījāties, jums jādod zvērsts vai solis. Es Raivis Dzintars, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā zvēru. Zvēru būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tā suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Deputātiem bija izvēle – savu uzticību Latvijas tautai vienīgi solīt vai zvērēt. Es izvēlējos zvēru. Tomēr, ja tas ir manā izpratnē, ja tas ir zvēres, tad zvēres ir tāds spēcīgāks vārdu salikums, kas tomēr pasvīto tādu iekšējo, tādu atbilstošu dvēselē solījums sabiedrībai, tautai, valstī. Tāda subjektīvā valodas izjūta man ir pirmkārt zvēru, man liekas, tas varētu būt diezgan grūti izrunājums, bet otrs, man liekas, šajā gadījumā tas bija svinīgs solu ļoti piemērots. Man liekas, ka tomēr šajā gadījumā tas atbildības latiņu, ko dod sabiedrība katram ievēlētajam Saeimas deputātam, ir pietiekami liela, lai būtu šis svinīgais zvērests, nevis solījums. Pagājušajā reizē, tātad 4 gadu apakaļ, es teicu zvēru, tad es vienkārši šoreiz tāpēc pamainīju un teicu svinīgu soli, jo atšķirība tajā un manā pārliecībā nav nekāda. Tāpat bija arī vairāki deputāti, kuri savus zvērests vai solījums nodeva latgaliski. Es, Viļa Muļurs, uzējumot Saeimas deputāta amata pienākumus Latvijas tautas priekšā zvēru, būt uzticīgs Latvijai, stiprinot to suverenitāti latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisko valsti, savus pienākumus pildīt gūtprotīgi un pēc labākas apziņas. Viņi skaidro, ka tas viņiem bija svarīgi gan no simboliskā viedokļa, gan arī, lai dialektu popularizētu. Jo es esmu no Latgales, mani senči ir latgalieši, tāpēc es izaugu tur, kur runā latgaliski, un tāpēc, ka es gribu attīstīt arī to reģionu, kur esmu izaugusi. Manuprāt, tas ir no vienas puses simbolisks tāds žests, ka Latgale un latgaliešu valoda, kā latviešu valodas neatņemama daļa, patiešām ir, kā saka, mūsu kopējā vērtība. Saeima šodien ievēlējusi jauno prezidiju.
par priekšsēdētāju ievēlēts Edvards Smiltēns no apvienotā saraksta. Par viņa biedriem ievēlēti jaunās vienotības pārstāvis Zanda Kalniņa Lukaševica un Nacionālās apvienības politiķis Jānis Grasbergs. Tikmēr par sekretāru ievēlēts Armands Krauze no ZZS, bet par sekretāru biedri Antoņina Ņenaševa no progresīvajiem. Krišs Kairs, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.